Tālruņa numurs, uz kuru jūs zvanāt, pēc abonenta lūguma uz laiku ir atslēgts. Ja patērētājs pērk biļeti no kāda drauga, ļoti laba paziņas, tad, protams, ka visticamākais, ka šo te naudiņu varēs arī atgūt. Protams, ja tas tiek pirkts no pilnīgi sveša cilvēka, tad tur ir risks arī tiešām šo naudu arī neatgūt. Lai mēs neiekļūtu šajās situācijās, kur tad mums ir jāzīmē, kurš tad bija tas, kurš bija samaksājis galā to naudiņu, tad visticamāk jau arī tajā brīdī, ja mēs runāsim par naudas atgriešanu, un ja to veiks biļešu servis, tad visticamāk tā būs atgriešana uz konkrēto konta numuru, no kura tika veikts pirkums biļešu. Vēl līdz pēdējiem vēl neticēju, es domāju, kaut kāds tiešām joks vai kaut kā tā, bet es redzēju, tiešām kaut kāds 3 jau paziņojums arī no oficiālām lapām, ka tiešām ir atcēlies. Es īstenībā reāli biju vilcies, jo mēs oktobrī jau nopirkām biļetes, un bija tāds tiešām gada gaidītākais koncerts vismaz vasarā. Jā, man arī bija gaidītākais koncerts, un es biju vilsies, tāpēc, ka es domāju, ka bija pietiekami daudz laika, lai sagatavotos, un es biju šokā, ka tās bija tiešām tehnisks problēmas, kāpēc bija atcēlis. Sirds salauzta, nezinu, kur likties, internets pilns ar viedokļiem. Jā, bēdīgi. Ļoti ilgi gaidījām koncertu, man liekas, no novembra kaut kur jau. Tā kā bija ļoti bēdīgi. Ļoti daudz vīlušies. Jo es arī skatījos tās dziesmas, viss tik pazīstamas un sen nebija dzirdētas. Gribējās, meitenes jau sapucējušās bija, restorāni pasūtīti. Es ceru, ka naudu varēs atgūt laicīgi, nebūs nekāda kāzus tur to FBI. Bet mīlas paliek un, manuprāt, nav izskaidrots sabiedrība arī.